Lana, es tevi tik sen jau vēroju TikTokā, un tikai tagad es saprotu, ko tu saki. Es tik jau sen tevi redzēju, bet tikai tagad mani aizveda pie tevis. Jā, mīļā, tieši tā arī tas notiek. Arī katru no jums, kurš ir gatavs spērt soli tuvāk sev. Un ja pirms 2 gadiem, kad mēs šo ceļu uzsākām, šo ceļu pie sevis, kopā ar retrītiem, kopā ar Kasparu, ja tajā brīdī vēl mēs nevarējām aprakstīt vārdos, kas notiek retrītos, kas notiek satikšanās brīžos, tad šodien man ir pilnīgi skaidrs, ka tajā brīdī, kad tu satiec mani un notiek šī mūsu miedarbība, tava dzīve nekad vairs nebūs kā iepriekš, jo tev ir sācies ceļš pie sevis. Tu esi tam gatava. Kamēr tu staigā man apkārt, tu mani neesi satikusi, tu nogatavojies. Un tajā brīdī, kad šī gatavība ir pilnbriedā, mēs satiekamies. Un tas ir tik daudz novērots šo 2 gadu laikā, kā dzīve mainās par 180, 360 grādiem jums ik katram, kur jūsu mezgli risinās, kur jūsu iestrēgumi izkūst, kur notiek tādas lietas, ko es vienkārši nespēju vārdos aprakstīt. Un pats interesantākais ir tas, ka, ja tu esi pamanījis, man nav reklāmu par katru nākamo kursu un lielu cenu par to. Man nav reklāmu, sloganu, bļaušanas, kliekšanas, pierādīšanās, ņemšanās. Tu neredzi nekā no tā, jo ir klusums. Ir klusums, kas pārvērš pilnīgi visu. Un tajā brīdī, kad tu esi izspēlējusies ar ārpasauli, ar skaļumu, ar visām lietām, ko piedāvā ārpasaule, izspēlējusies ar alkoholu iespējams, ar narkotikām, ar tusiņiem, ar seksuālajām spēlītēm, ar atkarībām, ar piederībām un daudzām lietām. Es izspēlējusies ar to, ka ar matēriju varētu teikt, ar to, ka saproti, ka man ir daudz naudas, ja man ir nauda, ja es tāpat neesmu laimīga. Lai ko tu darītu, lai kādu spēli tu spēlētu šajā matērijā, tu neesi laimīga. Un tad mēs satiekamies, jo tu esi izspēlējusies. Tu esi gatava spērt šo soli tuvāk sev. Man cita nav ko teikt, tas ir vienkārši tik skaisti to novērot. Tas vienkārši viss ir skaisti. Šī miedarbība ir vienkārši ļoti, ļoti skaista. Šis ceļš ir ļoti, ļoti skaists. Man šķiet skaistākais, kāds vispār ir šeit, bet viss pieder pie lietas. Viss pieder pie lietas, mīļie.